Bet uz Latvijas vēsturi valsts simtās jubilejas priekšvakarā, protams, atskatās Latvijas televīzija daudz dažādos veidos. Te tapušas arī trīs dokumentālās filmas par valsts policijas, valsts robežsardzes un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas darbu 100 gadu garumā. Un jau šovakar pirmizrādi piedzīvos filma par robežsardzi. Tās nosaukums – Sargāji savu tēvu zemi, kuras autore, kolēģe Judita Čunka, pašlaik ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt! Mēs uz daudz ko atskatāmies, protams, gan uz ārpolitiku, gan uz valstiskumu, uz izgudrojumiem. Vispār tas grūti ir saskaitīt tās sfēras, kā pievēršamies, kas, protams, ir labi, ka mēs esam guvuši iespēju vēlreiz apkopot to. Bet kura tās ideja par robežsardzi? Palūkoties uz to atsevišķi kā uz vērtību. Šī ideja radās iekšlietu ministrijā, kura nāca pie Latvijas televīzijas, saka, vai mūsu komandas nespēja uztaisīt kaut ko burvīgu un pasakainu par robežsardzi. Un mēs te ķērāmies klāt. Pateicoties arī mūsu lielajai komandai, režisorē Dacei Slavinskai un operatoram Uvim Burjānim un Armandam Rudzītim, un vēl daudziem cilvēkiem mēs esam izveidojuši šo dokumentālo stāstu 60 minūšu garumā par mūsu valsts vienu no galvenajiem drošības valstiem. Cik grūti vai sarežģīti ir 60 minūtēs izstāstīt to visu galveno un būtiskāko, kas tiešām katram no mums ir jāzina par Latvijas robežsardzi? Tas ir vienkārši fantastiski grūti. Mēs filmējām intervijas, rakstījām sarunas ar lieciniekiem, acu lieciniekiem un amatpersonām un sapratām, ka mēs to nespējam visu salikt 60 minūtēs, ka mums vajag vismaz divas sērijas. Un mēs veidojam tādu filmu, kas ir ne pārāk faktoloģiski piesātinātu, bet lai būtu skatītājiem interesanti, būtu pastāstīts būtiskākais, galvenais, neaizmirst par galvenajām lietām valsts vēsturē un valsts robežsardzes attīstībā, un lai cilvēkam būtu priekštecs, kā tad ir veidojusies mūsu robežsardze, kādu ceļu ir gājusi, lai nonāktu līdz šim brīdim, kad robežsardze ir viena no šobrīd modernākajām drošības struktūrām mums valstī. Bet kā gājas līdz tam, skatoties varbūt tanī pirms seansā, teiksim tā, kad robežsardze paši skatījās, daudzi paši atzina, ka viņi bija pārsteigti, ka viņi bija aizmirsuši jau, kas notika pirms gadiem 20, kas ir pirms 30 bijis, kā ir gājis viņiem. Kur nav tos laikus, ko viņi nav piedzīvojuši, protams, kas ir pašos sākumus bijuši. Starp citu, spēlfilmas elementi, cik es zinu, arī tiek iekļauti, tas spēlē arī, lai vieglāk varētu emocionāli uzrunāt skatītāju. Jā, jo redz, kas ir pa lietu, ir tā, ka nav video materiāli no vecajiem laikiem, pirmās Latvijas laikiem un arī pēckarš, nav. Tad mēs izdomājam, ka mēs no arhīviem izcēlām ārā vecās fotogrāfijas, autentiskās, tad režisori ar operatoru palīdzību šīs filmas vizualizācija tapa. Atdzīvinājām fotogrāfijas ar māsu skatiem, ar Latviešu karavīru biedrības pārstāvju klātbūtu. Mēs šīs ainas inscinējām. Tāpēc jau tas ir kino, bet cik raiba, cik sarežģīta ir robežsardzes vēsture? Ai, robežsardzes vēsture ļoti sarežģīta un ļoti, ļoti sāpīga. Tikpat sāpīga kā visas valsts vēsture. Jo mums saka, kad ienākot padomu karaspēkam Latvija nav pretojusies, tad tā nav tiesa. To mūsu vēstures eksperti filmā arī pierāda un pasaka. Tie trīs robežsari, kas Maslēņku traģēdijā gāja bojā, viņa šāva uz iebrucējiem. Tā kā šis ir fakts, ko mēs arī uzsveram filmā. Kad tomēr ir bijuši mums šie cilvēki un robežsari, kas pretojās. Un šodien, kad visā Eiropā robežas ir vaļā, patiesībā robežsardze varbūt ir pat vēl nozīmīgāk, jo sargā Eiropas arī ārējo robežu, ne tikai Latvijas. Jā, bez šaubām, bet jūs zināt, cik vispār robežu šķērso gadu laikā cilvēku? Cik? Gan legāli, gan nelegāli kopā. Nē, es domāju, legāli. Runāsim par legālām lietām. Es varu par vietnamiešu bēgļiem šajā situācijā ienāst prātā. To kontrolējumu robežu, jā? Tur, kur robežu sargi ir. Jā, jā. Es minēšu uzreiz 800 tūkstoši. Nē, 4,5 miljonu cilvēku mums šķērso Latvijas robežu un 1,5 miljonu transporta līdzekļu tiek pārbaudīti. Tas ir robežu sargu darbs. Ārprāts. Tas ir tas, kas paliek ārpus kadra, jo mēs taisām stāstu līdz mūsdienām, cik mēs esam skaisti. Bet tā, kā mēs tapām līdz tam skaistumam, tas ir tanī filmā. Mēs ar nepacietību gaidām. Skatīsimies. Šovakar. 9:15 minūtēs. Jā.